Nu? Nepietikstu grindai. Piesas. Viņi jau pateica plānā. Paga. Kā tu te miltos? Paga. Ko Ralfiņš ir dara? Ašam, viņš esam ārstājā tik griež. Tikai nesajauc. Saku, visi jau ar domām. Ja tu ar domām, tad jau... Parādi? Šūkas sirsniņā. Ļoti skaisti. Es... Un tagad kam man jāpēc? Nu, Ralfiņ, mēs šito varam iefilmēt. Ralfiņ, iefilmējam. Jo tagad jūs mums to atcerēsies, kam katrs ir, ka mēs ņemsim ārāt, mēs nevisam pasēdzies, ja to aizmirsi. Nu, pasaki. Mammai, mummai, tētim, man, Lindai, Līvai, Līnei. Aļam. Nē, tu aļam taisītu viens muko. Un aļam. A man, tu arī man viens skaisto uztaisi. Jā, tā kā aici tev saju, ka jau viss. Pamēģināt. Mammai, mummai, tētim, aļum, Menardai, Līvai, Lindai, Līnei. Tev vajag Līnei, un šis bija pašam sev tev, ne? Jā. A kā man bija? Mammai. Mummai, Lienai. Tev te ir divas sirsiņas un viens taigeram tev te ir. Mamma. Tā, mamma, mumma, Lija, Aļus, Līva. Un vēl tētiņa. Tev ir kur palika vēl, un tā lielā būs mammai, ja? Šitā mega, ja.